Austrija un Šveice, abas divas Alpu valstis, viņām ir kaut kas līdzīgs arī hokeja laukumā? Saka, jau neesot jocīgi jautājumi, bet tikai atbildes tādas kaut kas līdzīgs. Nu, hokejistajā līdzīgi, nu, hokeja, ledus hokeja spēlē. Nu. Lielāka atšķirība droši vien tā ir, ka Šveicē ir daudz augstāka kvalitāte hokeja. Nu, jā, tev, tur tev taisnība, ka nu, šī ir augstāka līmeņa, šveicieši ir krietni augstāka līmeņa komanda. Kuram vārtsargam gatavojaties mest ripas? Dženoni? Nu, nezinu, vakar Bēra spēlēja, vai viņi ar abiem spēlēs uzreiz, vai šodien atkal Bēra būs. Nu, tas sekundārs, kurš vārtsargs viņiem būs. Mēs vairāk koncerni vai savai spēlē. Protams, mēs tur treneri gatavojamies, skatījāmies vakardienu un gatavojamies šodienai. Jūs skatījāties savu vakardienu vai viņu vakardienu? Gan. Ko jūs iemācījāties no tām divām pārbaudes spēlēm? Mēs zinām to, ka ļoti ātra komanda. Tas ir noteikti ar teicamu aizsardzību, varbūt vienu no vislabāk slidojušiem. Turpat Webers, Josi, Dias, visi ar NHL. Josi vispār viens no vadošiem, jāsaka NHL. Devītais. Priekšā jaunī Hišers, Fiala no NHL. Viņiem nomināli ceturtais virknējums, kur ir Berči un Šervī tāda enerģijas, un kuri skries un kuri spēlēs korpusā visu laiku. Tā kā pirmais, tas mēs zinām, ka tas būs ātrums. Meistarīgi, tas ir to, jo mēs minējām, un viens aizsargs uzreiz pieslēdz uzbrukumam. Bet nu, pirmais uzdevums ir, jā, kā saka anglis, to saka match the speed, bet izlīdzināt to viņu ātrumu, lai mēs nebūtu lēnāk. Kā to iespējams izdarīt? Slidojot. Slidojot. Un pareizi spēlējot gan ar, gan bez rips. Mūsu Elvis pret, nu droši vien pret Dženoni tomēr, kuram ir labākā statistika šogad Šveicē. 93,3%, 1,85 rips. Zinu, es pat nezinu, Dženoni statistika tik precīzi kā tu, bet Zemteks ir kāds, kad, nu jā, ka protams, nu Elvim visa līdzinājā karjera, viņam tur vēl viņa nav sākusies. Tur, es domāju, Ziemļam arī, ka visa līdzinājā karjera ir bijusi Šveicē un skaidrs, ka Šveica viņam praktiski kā mājas un tur ir kaut kāds zemteks. Tas, nu, noteikti, diez vai mēs to varam teikt, ne, tā nav. Nu, kaut kādu baigo presingu uz Elu, domāju, neliksim. Mēs zinām Elu, ka nu, viņam patīk šī fanfāra gaisma un viņš grib būt tajā fanfāra gaismā un pats galvenais, ka viņš var. Jā, viņš tagad, jāsaka, labi brīdi nav spēlējis, bet viņa sniegumu mēs zinām un, protams, nu, viennozīmi viņam visi pazīstam spēlētāji un to translē Šveicē. Lai arī skaidrs, ka viņš šobrīd savu šī brīža karjeras posmā ir beidzis uzstāšanos, kā saka, Šveicē un gatavojas Ziemeļam rukai, bet nu, tas ir svarīgi. Pirmkārt, svarīgi ir, lai mēs uzvaram nu, viņam pašam vai Latvijai un tā Šveicē, jo pēc tam, kas viņam jāpierāda Šveicē, visi zina, kas viņš ir un nu, kur viņš ir un kāpēc viņš ir. Vakar ļoti smuki goli tika samesti. Divi no tiem vairākumā šodien ir iespējams kaut ko atkārtot? Nē, protams, jo kā minimums 60 minūtes spēles būs, vai ne, kas šodien sanāks, to mēs nezinām, bet tas vairākums, par ko mēs visu laiku runājam un pēdējās dienas te vairāk strādājam, jo tāpat bija šī neskaidrība ar maiņām, kas par spēlēs, nespēlēs, tad spēlēs, nespēlēs, tad mēs tagad nedaudz pamainījām arī vietām, it kā mēs tai vidū mēģinājām iespēlēt Rūdi, bet Rūdis patsēs, ka viņš kaut kā pasien tur nav spēlējis, ka viņam visu laiku velk uz to vārtu priekš, tad mēs teica, jā, ka vārta, mēs to visu samainījām, Rūdis vārtu priekšā, it kā vairāk vārtu līniju, Tedis vidū, nu vakar viņiem es uzskatu, ka vedās tā spēle. Vēlreiz pa pārbaudes spēlēm Šveicē, tiesneši atļāja diezgan rupi spēlēt un, nu, vai šveicieši gribēja jūs tā kā iebaidīt pirms čempionāta? Es neteikšu rūpi asi, un tie jau manis minētie, nu pārsvēt, tas bija 6. numurs Šervī un Berči, tie 4. nomināli trīnieks, kur ir tā šo saucamā enerģijas maiņa. Un neteiksim, ka miesnieki, ne, viņi spēlē fiziski, un mums jābūt gatavim tajai fiziskajai spēlē, un it sevišķi pret viņiem jāliek tāda pati spēle, un it sevišķi pret Fialu, pret Hišieru, lai tie puišaļi arī jūtu, ka nu, tur Hišieris, jā, viņš ir NHL spēlētājs laba līmeņa tehniski, bet nu, viņš nav, kā saka, kā arī Bobsēts, viņš nav pats drosmīgākais karējus, viņam arī jājūt, ka, nu, ka viņš nesludināsies, un arī otrā spēlē Šveicē, tur Gīns viņam kārtīgi spēku paņem izpildīt, nu, viņš kā, kas te noties, esiši, nu, sērijas no NHL, un tādam Šervī jādod reiz saprast no pirmā iemetiena, ka viņš te nebraukās un neklapēs mūsu aizsaršu, mūsu spēlētājs, un ka te noteiks to un laukumā. Latvija Šveicē diezgan maz met ripas iekšā oficiālajos pasaules čempionātos.
Nu, mēs vispār neesam visvairāk vārdus gūstošā komanda. Mums vidēji ir divi rastīti, tieksim, pagājušais čempionāts 16-16, tas kaut kā sanās vidēji 2-29 iemest, 2-29 ielaist. Un loģiski, ka nu, tā jau ir skaidrs secinājums, ka galvenais uzdevums ir labi spēlēt aizsardzībā. Vai tas ir atkal tie pareizie lēmumi, ko visu laiku ar ripu un pareizi nospēlēt bez rips? Es protu lasīt no lūpām, un es vakar skatījos, ka uz rezervistu soliņa viens treneris teica, bet mans dēls zivi noķēra. Tev taisnība, ja, ka tas tā notiek, tad tu gribi, negribi saka šo. Nu, nevis gribi, negribi, mēs jau smējamies, mēs tās frāzes uzreiz ir, ja, šī slavna ūduma frāze no Limzīņa Jāinaks krāsā, ja, tas mans puika zivi noķēra. Protams, ka prieks, ko es tur neslēpšu, prieks un gandrības no dēls zivi pasaules čempionātā. Arti, bet zivs bija smuka un forša. Nē, nu tur laikam smukāk un precīzāk nevarēja uzmest, kā viņš un vispār trešajā trešdaļā tie visi četri metieni bija tur tam vārtsargam, tur ir lietas vārtos, kuru gribi, tur man teiks būtu gol tāpatās. Nu, droši vien, ka šveicieši var skatījās mūsu spēli vakardienas. Es domāju, viņi neko jaunu neieraudzīja, ne mēs viņi spēlēja kaut ko, jā, viņi nedaudz kaut ko vairākumu. Kā viņi ieslidojās, nedaudz ir pamainījuši un mazākumā varbūt, jo tā, ka mēs atbraucam uz Šveici, mēs skat, pirms tam es tur nedaudz pasījos, kā viņi spēlē pret Krieviem, tur viņi spēlē hiperagresīvi, nu, un Krievi viņi, pateicu, savai meistarībai diezgan apspēlēja tai savā vairākumā, vai ne, tad pret mums jau bija mierīgāk, ka vakar vispār viņi tā ļoti neagresīvi pret to vienu mazākumu, kas viņiem bija pret itāļiem spēlēja, nu, redzēsim. Kaut kādas izmaiņas ir, bet viņas ir nebūtisks un sastāvs ir tāds pats, kā viņiem jau tur bija skaidrs, ka tas sastāvs arī brauks. Principā jau laikam vairs neko nevar noslēpt vienu komandu no otras, jā. Bet, teiksim, šo no rīta pieļauj, ka šveicieši slidoja. Mums slidoja tikai tie, kas nespēlē, un arī tad bija tādi, kuri uzskatīja tomēr, ka labāk varbūt aiziet paslidot, jo vakar tāpatās es dzirdēju arī runājam, ka čaļi teica, ka bija grūti iet ritmā, iespēlēties. Nu, tāpatās, noteikti, tā pirmā spēle arī savu zīmogu atstāja. Nu, ko tad par lielu uzvaru? Par uzvaru.